Bet finanšu ministrs Arvils Ašrādens pagājušajā piekdienā pirms lēmuma pieņemšanas par valsts ieņēmumu dienesta ģenerāla direktora pretendentu virzīšanu iecelšanai amatā aicināja atlases komisijas ieteiktās pretendentus uz sarunu par dienesta attīstību. Interviju laikā amata kandidātes izklāstīja savu redzējumu par vidu nākotni un attīstības iespējām, jo īpaši ņemot vērā plānoto dienesta reformu. Reformas īstenošanas rezultātā vidi ir jākļūst par modernu, digitāli attīstītu un uz klientu servisu orientētu iestādi. Un finanšu ministrs Arvils Ašrādens mums šorīt pievienojas uz interviju. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, iepazīstoties ar abu kandidāšu iecerēm, vīzijām, arī koncepcijām, vai jums turpmākajā procesā vispār sarunās gan ar koalīcijas partneriem, gan arī Saeimas komisijās, vai gaidāma grūta izšķiršanās jūsuprāt starp abām šīm kandidātēm? Nu, tas, ko es varu teikt, ka abas kandidātes ir cienīgas ieņemt šo te amatu, un šobrīd notiek nu, tādas diezgan komplicētas politiskas diskusijas. Nu, vispirms priekš manas ir ļoti svarīgi panākt vienošanos ar sociālajiem partneriem, konkrēti darbdevējiem, jo viņi ir pamatā tie, kas maksā nodokļus, un viņu pozitīvas vērtējums šajā gadījumā būs izšķirīgs. Nākamais tad ir būs koalīcijas partneru politiska diskusija, bet nu, tātad mēs esam šeit pirmajā posmā, ka jāpanāk vienošanās ir ar sociālajiem partneriem. Un kad varētu apmēram plānot pieņemt lēmumu, kuru no šīm kandidātēm tad virzīt tālāk? Nu, tas būtu tuvāko nedēļu jautājums. Mhm. Tuvāko nedēļu laikā. Tas, ko nereti varam dzirdēt kā pārmetumu vidu virzienā, iestāde māk tikai kontrolēt un piemērot sodus, iztrūks skaidrojušais darbs un komunikācija. Vai piekrītat tam? Daļēji, un tādēļ šobrīd arī iecerēta ir fundamentāla valstsieņēmuma dienesta reforma. Tiem, kas varbūt nezinu, es pateikšu, ka šobrīd valstsieņēmuma dienests sastāv no trīs iestādēm. Tātad valstsieņēmuma dienests pats, tad ir muitas iestāde un finanšu un nodokļu policija. Ja? Un tātad tas lielais plāns ir šobrīd atdalīt represīvo iestādi policiju nost, kā atsevišķu institūciju, un tātad dot iespēju valstsieņēmuma dienestam kopā ar muitu virzīties uz servisu orientētas digitāli labi nodrošinātas iestādes pusi. Mm-hmm. Mēs nu, pat arī citā sarunā ar Latvijas restorānu biedrības prezidentu ļoti daudz arī runājām par ēnu ekonomiku, kas nenoliedzami Latvijā ir nu, aktuāls karstais kartupels jau diezgan daudzus gadus. Šajā jautājumā vida vairāk kārtē ir norādījis, ka tas vids nevar viens pats ar to cīnīties, ka ir nepieciešama arī valsts iesaiste. Kā ēnu ekonomikas apkarošanas plāns, kāds tas ir šobrīd vai kāds, jā, kāds tas šobrīd ir? Viņš ir pabeigts, viņa saskaņošana, mēs viņu iesniegsim valdībā. Nu, es vērtētu to tā, ka plāns, protams, ir svarīga daļa, bet ir ikdienas darbs, kas ir jādara. Es gribu teikt, ka valsts ieņēmuma dienestam ir milzīga loma šo te jautājumu risināšanā, jo valsts ieņēmuma dienestam ir vienīgajam, kam ir pieejama tik liels datu apjoms, lai spētu izvērtēt, kur un kas un kādā veidā notiek. Un valsts ieņēmuma dienestam šis jautājums ir jārisina. Līdzinājās ar citu valsts ieņēmuma dienesta ģenerāla direktoru Ieva Jaunzeme nesen izteica, jā, bažas arī jums par šo finanšu ministrijas ieceru vidu iekšējās drošības pārvalde nodot knabam, nu, sakot, ka bez tās nebūtu izdevies izdarīt daudzas lietas. Vai šobrīd, kad, teiksim, šī iestāde iespējams pēc organizācijas būtu pievienota knabam, nu, Kā vidām socīsies, veiksies ar to, teiksim, to veiksies, jā. Divas daļas. Pirmais, valsts, kā jūs teicu, valstsiem dienests tiek sadalīts divās daļās. Tagad valstsiem dienests ir muita un finanšu policija. Automātiski tas teik, iekšējā drošības pārvaldes, mums arī vajadzīgas divas ir. Mm-hmm. Ja, tā būtu viena iespēja. Un tad es labprāt atgādinātu, ka mēs esam tomēr maza valsts, un mums nevajadzētu dienestiem dublēt savu darbību. Pēc būtības iekšējās drošības dienests dara tieši to pašu, ko nodarbojas knābi, ja, tad apkaro korupciju. Un, manuprāt, to mēs esam tādās vairākās līmeņos izdiskutējuši, ka būtu jēdzīgi tomēr nodot šo te funkciju tam dienestam, kas par to atbild, un tad, lai viņš gādā par šīs te funkcijas ievērošanu konkrētajās institūcijās. Bet tad pašam vidam realizāciju. Vids kļūs vairāk uz klientu orientētu iestādi? Jā, tā ir tā galvenā iecera, ka valsts ieņem dienestam, mēs noņemam šo te represīvo un izmeklēšanas funkciju nost, un tā tad virzam uz to, lai viņš būtu vairāk klientu orientēts un
atbalstošs gan iedzīvotājs, gan uzņēmumu šīs te funkcijas veikšanu. Mēs runājām jā, par jaunajām kandidātiem, jums vēl lēmums priekšā, bet kā vispār vērtējat iepriekšējās ģenerāldirektoras darbu un paveikto? Es vērtēju viņu labi. Tātad Jaunzemes kundze būtiski pavirzījusi priekšu valsts ieņēmuma dienestu vairākos jautājumos. Vispirms es noteikti gribētu minēt viņas sekmes korupcijas apkarošanā. Ja mēs apstamies muitas dienestas, kā es uzskatīju, ka tā sērga nav, korupcijas sērga tur tā teikt nav izsvēpējama. Tas tiešām ir lielākā, mazākā mērā beidzies, pirms jāpiesīt pie kopa, bet tomēr mēs redzam, ka dienestas strādā un dienestam pilnīgi cita dienas kārtības jautājumi. Otrā daļa ir, ja mēs runājam par ēnekonomiku. Ēnekonomikai ir divas daļas lielās, ir PVN un aplokšņa augas. Mēs skatāmies PVN karuseļos un schēmās ir, nu, arī starptautiski eksperti novērtējuši, ka Latvijas valsts ieņēmuma dienests ir ļoti labā līmenī ticis ar šo jautājumu galā, un šobrīd tāda PVN nenomaksāko nodokļu plaisa ir ļoti zema, tā kā ir palikusi tikai šī aplokšņa auga lieta. Par PVN, tad runājot arī, dzen, nu pat mēs pārunājām ar Jāni Jenzi par to, ka šodien arī tiks skatīts jautājums par PVN likmes samazināšanu uz 12% tieši restorānu ēdināšanas nozarei. Ja arī šoreiz ir sabiedrības atbalsts, ir savākt nepieciešamie vairāk nekā 10 000 parakstu, kā jūs skatāties, vai šoreiz šis jautājums varētu tikt sadzirdēts un kaut kas darīts lietas labā? Jā, visu cieņu, labi organizācija, tātad cīnās par nozari, ļoti labi. Attiecībā uz PVN samazināšanu nozarei arī šeit ir izskanējuši vairākas lietas. Vispirms jau mēs pētījām pagājušā gada attiecībā, situāciju attiecībā uz dārziņiem un augļiem un konstatējām, ka tur ir divas lietas. Tā viena, ja mēs domājam, ka tas samazinātu cenu patērētājiem, tas ir maldīgs pieņēmums. Jā. Tātad mēs salīdzinājām cenas visā Baltijā, Latvijā ir samazināta PVN likme, pārējā Baltijā nav. Tātad cenas neatšķirās ne Rimi Tallinā, ne Rīgā, ne Viļņā. Tātad tos bija vai visu pārējā lielveikalos. Tad, ja mēs runājam, vai tas ir atbalsts nozarei, jā, tas viennozīmīgi ir liela subsīdija nozarei, tas ir, tātad, tas jau te ir izskanējis, apmēram 40 miljonu eiro. Tad nākamais jautājums, vai Latvijas valsts to šobrīd var atrealizēt. Nu, tad tas ir liels stāsts, jo šobrīd Latvijas valsts budžets ir ar pamatīgu deficītu, tu gandrīz 3% pie maksimālās robežas. Un valstīm šobrīd ir pilnīgi citas prioritātes, un šobrīd lielais jautājums mums ir drošība un eksportējušo uzņēmumu atbalsts. Tā kā bet tie mehānismi, ko teiksim nozara piedāvā, viņš teica arī, ka ir mehānismi piedāvāt, kā kompensēt šo fiskālo bedri, viņa vārdiem sakot. Nu, tie nav pieņemami ministrijai kopumā teiksim, šobrīd? Es atbildēju šādi, kad ir, mums ir, jā, tātad šī ir ļoti cienījama demokrātiska iniciatīva, 10 000 cilvēki ir parakstījušies, es ceru, ka Saima tātad pieņem šo skatīšanai, un tad mums ir izveidot tāda atsevišķa darba grupa, kas strādā ar nodokļiem, šobrīd mēs strādājam finanšu ministrijā, šeit šī gan politiska, gan arī ar sociālo partneru piesaisti, un viens ir skaidrs, ka šajā darba grupa ļoti rūpīgi izvērtēsim arī šo jautājumu, mēģināsim pielikt punktu šajā. Eiropas padomes PVN direktīva, kas esot arī vairākas gadus atpakaļ noteikto Eiropas padome, mums nekrat ar pirkstu un nesaka? Tie ir ierosinājumi gan. Droši vien tik nosaukts gads, ka tā direktīva ir pieņemta. Nu, es vēl atgādināšu, ka piemēram Lietuva šobrīd ir atteikusies no mazās pievienotās vērtības likmes ēdināšanai Lietuvas teritorijā. Labi, pārliek pozitīvi, tas gan neizklausās, bet varbūt tad ir kaut kādi citi varianti, kā varētu palīdzēt ēdināšanas sektoram izdzīvot vispār šobrīd. Tad mums vajadzētu datus par to, vai ēdināšanas sektors ir uz izdzīvošanas robežas. Tādu nav? Jebkura nozara, jebkura nozara, protams, būtu ļoti priecīgi, ja nebūtu nodokļu. Tad, protams, arī viens, tad arī mēs dzirdam apgalvumu, jo būs mazāki nodokļi, jo būs mazāka ēna ekonomika. Jā, tas ir loģiski, nebūs vispār nodokļi, nebūs ēna ekonomikas, tie divi savstarpēji saistīti lielumu. Mums jāvērtē nozaras situācija, tāpēc es teicu, ka nodokļu grupā šobrīd tiešām strādā labi ekonomisti, kas veic tad visas nozaras analīzes. Un tikai mums būs vairāk dati, tad skatīsimies, ko mēs ar to varam darīt. Sākosim līdz jā. Vēl plānots, ka līdz gada beigām valdībā nonāks ziņojums par valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrību virzīšanu uz kapitāla tirgu jeb biržu. Pirmais šajā sarakstā ir Air Baltica. Lietuvas valdība jau apsver iespēju iegādāties Air Baltica akcijas. Nu, kādu signālu tas raida un kādu vēl vispār uzņēmumu varētu tikt kotēt biržām?
Es neesmu droši vēl līdz gada beigām. Šis dokuments ir manas galda, un mēs viņu izskatīsim. Un es domāju, šo būs janvārī valdībā, tā kā tas būs daudz ātrāk. Mums ir ļoti svarīga kapitāla tirgus attīstība. Vakar arī bija Eirogrupas prezidents Latvijā, pa Donahju kungs, un viens no lielajiem jautājumiem ir Eiropas kapitāla tirgus attīstība. Nu, šī gadījumā mēs pret Eiropas video kapitalizācijas līmeni, kas ir 50-60%, mēs ar savu 1,7% izskatāmies, maigi sakot, dīvaini uz kopējā fona. Tad šis nav tikai vienas atsevišķa kapitāla sabiedrības virzīšanas jautājums, tas ir ļoti, ļoti komplekss jautājums. Tas gan obligācija tirgus, piemēram, valsts šobrīd mēģina, valsts kasa šobrīd mēģina emitēt kraju obligācijas, diezgan labi mums iet ar to, šobrīd vairāk kā 200 miljoni tiek pārdot, un cilvēki labprāt iegulda savus brīvos līdzekļus vērpapīros. Bet skatītājiem droši vien grūti saprast, ko tas nozīmē tādā vienkāršā valodā, ko tad nozīmē kotēt uzņēmumu akcijas biržā? Kāds ir tas ieguvums? Tātad viss, kas notiek šī gadījumā, ja kapitāla sabiedrība pieder dažiem zināmiem akcionāriem, tad ejot uz biržu, tad šīs te akcijas tiek kotētas brīvā tirgu, viņas ir brīvi pērkams un pārdodams, un tās izmaiņas notiek nevis tātad iekšējais akcionāru grupas lēmumā, bet viņas ir brīvā tirgu pieejams. Kāda iespēja tas dod teiksim, uzņēmumiem. Ja uzņēmums labi attīstās, tad uzņēmumam ir pieeja starptautiskiem kapitāla tirgiem, jo tad dažādi veidi investori labprāt iegādāja šīs te akcijas. Šobrīd kopumā Latvijas tirgu ir dēļ banku stratēģijas ir pieejams ļoti maz naudas aizņēmumiem. Un tas ļaut iespēju Latvijas uzņēmējdarbībai piekļūt praktiski bezgalīgiem starptautiskiem finanšu tirgiem. Bet bez Air Baltica vai ir iespējams jau vēl kādas nosaukt, ko varētu kotēt biržā? Jā, mēs vērtējam pietiekam plašu sarakstu. Viens ir Air Baltica, paredz arī Eiropas lēmumus par dēļ valsts atbalsta šim te. Manuprāt, tā Lietuvas ziņa par interesi Air Baltica akcija iegādē ir ļoti laba. Tad ir pilnīgi noteikti vērtējums ir abas telekomunikācija kompānijas, kas strādā pilnīgi brīvā tirgu un neredz iemeslu, kādēļ viņas nevarētu tikt kotētas biržā. Tad šobrīd tiek virzīts uz priekšu plāns par Latvenergo meitas uzņēmumu, zaļās enerģijas uzņēmumu virzīšanu biržā. Pietiekam garš saraksts vēl tiek vērtēts arī Rīgas pašvaldības uzņēmumu, Rīgas namsaimnieks, Rīgas ūdens, Rīgas siltums. Tā kā tie būtu uzņēmumi, kas varētu tikt virzīt. Janvārī šis plāns tad varētu būt? Janvārī mēs runāsim, bet par šo plānu, bet es vēlreiz lūdzu, jo tas nav par vienu atsevišķu uzņēmumu virzīšanu uz biržu, tas ir kopumā par kompleksu finanšu tirgus attīstības jautājumu. Mm-hmm. Vēl sarunas noslēgumā es gribēju pajautāt arī pacelēt Rēzeknes jautājumu, jo šodien būs komisiju kopsēde, kurā prezentēs valsts kontrolas revīzijā secināto. Rezultāti gan jau bija publiski pieejami jau pērnā gada decembrī, bet ko no šodienas tikšanās sagaidāt, jo, kā zināms, arī Rēzeknes deputāti ir uzaicināti piedalīties šajā kopsēdē? Bilde ir ļoti nepatīkama Rēzeknē. Tātad braucu īsti pirms Ziemassvētkiem runāt uz Rēzekni par potenciālo aizdevumu Rēzeknei. Un vismaz pēc mūsu finanšu ministrijas datiem ir skaidrs, ka Rēzekni nevar sabalansēt budžetu bez īpaša aizdevuma. Tas ir viens. Deputātiem nelikās tas svarīgi, neviens neieradās runāt par šādu jautājumu, vienīgi tātad izpildu varu, tātad izpildu direktors. Kopumā, ja mēs skatāmies uz budžetu, tad ir divas lietas. Pašlaik nevienam nav iespēja pārliecināties, ka tie dati, ko Rēzeknes pašvaldība iesniedz, ir atbilst patiesībai. Rēzekne ir, tā teikt, atteikušies no Rēzeknes sadarboties ar visi auditori. Ja? Tātad tas, kas mums visai sabiedrībai būtu ļoti svarīgi, ka Rēzeknes pilsēti, Rēzeknes pašvaldība noslēgta, manuprāt, jau ne ar parastu revidentu, bet noslēgt līgumu ar jau nacionāla līmeņa revīzijas iestādēm, kāda no lielā četrnieka, jo tur tiešām ir vajadzīgs atbalsts finanšu situācijas stabilizēšanai, jo grāmatvedība ir pilnīgi neskaidra. Un otrs jautājums, ko mēs redzējām īsti pirms Ziemassvētkiem, potenciālais budžeta deficīts bija apmēram 20%.
Ja tā būtu Latvijas valsts ar 20% budžeta deficītu, tad šeit būtu ierastos visas iespējamās starptautiskās institūcijas un skatīties, kā situāciju stabilizēt. Ja? Attiecībā uz Rēzekni valdība ir gatava tāda sniegt nepieciešamo atbalstu, bet mums ir nepieciešami skaidrs un saprotami dati. Tas ir līdz 22. janvārim, ko jūs esat lūdzu. Tas, ko mēs vienojamies, ka līdz 22. janvārim pašvaldība sagatavo budžetu un tātad arī politiski vienojas par to, kādā veidā tad var šo te aizdevumu, tad uzņemties šo te aizdevumu, tad mēs esam gatavi runāt par to, kādā veidā viņi izsniegt. Tas būs īpaši valdības lēmums, jo ar īstermiņa aizdevumu tur nepietiks, tur būs jādomā par ilgtermiņa aizdevumu. Nu, ko skaidrs, sakosim līdz šim tematam, vairāk temati palika šoreizais strīps. Ļoti daudz finanšu jautājumu. Tiem tādā citā reizē. Paldies, ka bijāt šorīt pie mums. Paldies. Paldies.